costurieră cu tutorialul Notre Dame. Nu, kas mums te jauns ir? Ko, ko jūs gribat? Cepamus? Astīsim, kas te? Kas te ir? Esot. Šeit ne? Tas tas ir lielo pausis. Pārjos un nēd. A te, re, kur ir ausis kaut kādas. Tie četri, kas tie ir smuki. Azur, šitādu gribēsi? Gribēsi šitādu?